Da burs pēc pieprasījuma lūdzu viņu papildus kārtībā iekļaut un par to lemt deputātus, kas ir šī šodienas pieprasījums par šīta jautājuma izskatīšanu uz šodienas domas sēdē. Tas šobrīd ir, es domāju, steidzīgs, jo lai to pasākumu lielvārdē varētu norganizēt, ir vajadzīgas, grupām ir jāsakavojās un cilvēks ir jābūt saistīgi. Skaidrs, saskavā mūsu paša saskaņā, mūsu pašu pašvaldības novikumu, tātad ir deputāta pieprasījums, un šis ir tas gadījums, kad domes sēdē izskata variantus, kādā veidā šo pieprasījumu tālāk varam darīt. Nu, lūk, un šeit ir tātad iz deputātu Mazitāna pieprasījums, kur viņš saka, ka jāiekļauj tagad un jāizskata tūlīt, nu, katrā gadījumā šis nav lēmuma projekts, nekā tur nav, jo viņš ir iesliegts šodien tikai, ne? Bet kā tālāk rīkoties, varam padiskutēt. Ja trūkst atkal šeit, es saprotu, ka trūkst informācijas noteikti visiem, aizskaitā man arī, ja, līdz ar to, ja ir gatavi klausīt, tad es pirmu, kad informāciju varētu šobrīd Nē, Inga droši vien, Vita, kas vēl? Es varbūt, es varbūt padomēšu par to priekšvēsturi, deputāšu mazitāks arī uzrakstējis priekšvēsturi, tātad decembrī tika saņemt šis iesniegums, un viņš tika tātad skatīt sabiedriskās drošības sporta un turisma komiteja, kur sākās debate par šo jautājumu. Viņi konstatēja, ka šis jautājums vairāk būtu tā kā skatāms izglītības komitejā. Pati iesnieguma autori, teiksim, Ziemelē nevarēja ierasties uz sabiedriskās kārtības un sporta komiteju. Vēlāk viņa pieteicās vizītē un 17. Janvārī mēs tikāmies, lai uzklausītu viņas viedokli, viņas pozīciju, jo tātad par šo status rīkošanu. Tā kā vizīte notika un mūsu tikšanās notika jau pēc komiteju sēdēm, tātad šobrīd ir izdarīts tik daudz, ka izglītības nodaļas vadītāja Inga Reķe ir ievākusi nepieciešamo informāciju, jo šobrīd varam teikt, ka informācija ir pretrunīga no vienas un no otras puses, un šis jautājums ir plānots tātad darba kārtībā izglītības un jaunatnes lietu komitejas sēdē 12. Februārī jautājums tieši darba kārtībā plānots. Tik daudz par to, kas līdz šim ir izdarīts. Jā, ja viņš būs 12. Februārī, tad apšķirinās tāpat viņa februāra domas sēdē, ja? Un tad viņiem ir termiņš, kādā ir jānotiek šim konkursam, ja? Viņam jābūt martā, tas ir 18. Martos noteikti pēdējā reize, kā jūs varat iedomāties, kā saorganizēties grupas un to nokārtot, ja? Šī ir lielākā deju studija, laikam, tā mūsu apviņķī vispār arī, un viņi, ja nāk pie mums uzstājās, tās ir ap 20 grupām, kas būs, un ap 200 dalībniekiem, un man ir jautājums, kas, kāda, kura ir tā informācija, kas pretrunīga, varbūt Inga vai kas vēl? Jā, nu, būtu jau. Tātad pirmkārt, ka dalībnieku sagatavošanos šajā skatē ir viss izsludināts nolikums, visas šīs nodienu deju grupas, kas vēlas piedalīties skatēs, tātad viņi gatavojas jau skatē, ka šreiz jau nolikums ir gatavs. Līdz šim mums tā iespēja piedalīties šajā skatē ir kopā ar Ogres novadu. Tā kā mums ir sadarbības līgums, tad mēs tā arī bijām plānojuši. Vēl jau vairāk mūsu pašvaldībā šādu mūsdienu dēļ kolektīvu līdz šim nebija. Ar šo iesniegumu parādījās, ka tomēr šie kolektīvi neoficiāli arī mūsu teritorijā darbojas. Otrakārt par dalībnieku skaitu. Ir tā, ka pašreiz veidojas situācija, ka gan Ogrē organizētā skati, kas būs 12. martā, ir tāda, nu, pustukša būs dalībnieku skaita ziņā. Un ja mēs rīkosim šo skatu lielvārdē, tad situācija veidojas līdzīga. Jo tātad mūsdienu deju studijas teiksma vadītājiem ir atsūtījis informāciju par to, kas varētu būt potenciāli dalībnieki šeit. Viņa pati raksta, ka viņai ir 9 grupas, tad viņam ir kā GV klubs, hip-hop dejas, viņam ir 5 grupas. Vakar personīgi sazinājos ar GV kluba vadītāju, viņa var piedāvāt mums tikai 2 grupas un arī uz jautājumu zīmes. Jo tās pārējās 3 grupas darbojas Ikšķils novadā un tās ir interešu izglītības grupas, līdz ar to viņiem ir jāpiedalās skatēt tur, kur nosaka interešu izglītības koordinātors. Viņiem ir valsts meditācijas finansējums, viņi nevar atbraukt pie mūsu skati, ja viņiem ir jāpiedalās otru skatē. Un viņi tur arī piedalīsies. Savukārt vēl viena grupa, kas darbojas Laidmanē, grupa Elpo līdzi,
arī sazvanīja vakar vadītāju. Vadītāja teica, ja skata tiks rīkota Lielvārdē, tad viņa piedalīsies Lielvārdes skatē, bet ja skatē Rūdē, tad viņa piedalīsies Ogres skatē. Tad viņa vēl izlēms. Bet tā kā viņi visi jau gatavojas, jo nolikums patiesībā iet. Pašreiz ir jautājums tikai par to, kur tad piedalīties Ogres skatē vai Lielvārdē atsevišķi organizēt. Ir jautājums, varbūt tas saprast. Man ir jautājums, tāds ļoti vienkārši, man būtu vienkārši atbild. Kas slikts notiks, ja šis te pasākums notiks Lielvārdē? Nekas slikts nenotiks. Kā jūs kā tikai deputāti? Tikai tas jūs kā deputāti lemsiet, tā mēs arī izglītības nodaļa rīkosimies. Vienīgais, ko es varu pateikt vēl, šajā konkursa nolikumā ir pirms skolas grupa, tāda vecuma grupā, pirmā, ceturtā, tad ir 5. 7. Un 8. 12. Būs atsevišķas grupas, kurās vienkārši nebūs konkurences. Jo reāli sanāk tā, ka iespējamās maksimālais grupu skaits no teiksmes ir 9 grupas, nav garantijas, ka visas 9 būs, 2 GV grupas un viena ir lēdumenes grupa. Ar ko viņi sacentīsies? Aš ar tevi. Es domāju, ka man būs tāds priekšlikums, mēs arī vairāk kā tas Tā kā teiksmes vadītāji grib, lai arī vecāki redzētu, man būtu priekšlikums varbūt sāorganizēt kopā ar kultūras namu un tiešām svarīgos kādā sestdienā skaisti pasākumu bērniem un vecākiem, kur var parādīt sevi šie kolektīvi, bet apvienot šo pasākumu reizē atrādīt vecākiem, ko iemācījušies, un reizē skati organizēt, un tās ir nesavienojums lietas. Pirmkārt, mēs arī šo skatu nevaram vakarā sešos organizēt, kā grib vadītāja. Tie ir mazi bērni. Skatē ir jāmēr, bet pirms skolas bērni. Vai sešos vakarā var piedalīties skatē? Man ir jautājums, vai ir kaut kāds spiediens no Ogres, tāpēc jūs tik pretī tas pasākums? Mēs neesam pretī, jā, mums tiku atbildēju deputāti jautājumu. Mēs esam gatavi organizēt lūdzu, jūs arī varat nākt un skatīt. Tāpēc tad neorganizēsim, organizējam šo skatu. Nē, nu, man liekas, ka tomēr tāda politiskā iešķiršanās, jo, nu, cik ir tā informācija, ka mēs drusiņi baidāmies no Ogres, mēs šo te pasākumu Ogrei varam noņemt, bet es domāju, ka nu, kāpēc tad mums jādod varbūt tās Ogrei šis te pasākums, ja mēs paši varam norganizēt, un es domāju, ka šis te pasākums tādā veidā, kas viņš varētu būt, nu, atbalstāms un jebkura aktivitāte, lai mūsu pilsēta nekļūtu par radiatoriju, es domāju, tikai un vienīgi es esmu par. Es varētu komentēt tā, ka mēs no Ogres nebaidāmies, mēs sadarbojamies ar Ogri. Visos izglītības jautājumos. Es Ogri esmu piedāvājis šo skatu atdot mums, viņiem tam ir plānot līdzekļu, viņi skatu neatdos, viņi piedāvā variantu, ka mēs organizējam atsevišķu savu uztupšo skatu, un viņi sāk. Nu tad divas skatas vārdzēk var būs. Parādīsim, kuram lielāks, jā? Es pieņemsim lēmumus par smušas rīkošanu lielāk, jo mūsu izmaksas ir kultūras mums jāiedod, jā? Nu, pats ir pašvērtības jāsaka, plus 150 latviešu žūrijai un ar mūsu ziediem vēl izmaksas. Vai tas ir daudz, to jūs saprotiet pašu diplomu varbūt, ja, nu tas nesaskāda lielas summas. Piedāvājam Ogrē vienkārši ik pēc gada, gadu viņi ir rīko gadu. Jā, mums ir līgums ar Ogri, ja, bet mums ejās iepriekš, es saprotu, ka nekad grupas nav gājušas, kaut kāds līgums tur ir, ja, nu. Bet šobrīd mēs varbūt paņemam bišķītiņu savā pusē to, ja, un organizējam pašu pasākumu. Man ir tagad jautājums, kā visi citi, vai ne? Nē, protams, tieši par to es gribēju tikko teikt. Vai ir iespēja izglītības komitejas sasaukt daudz ātrāk, kaut kai šonedēļ? Un uzaicināt šo te, kā, kurci, ja? Jā. Uzaicināt un izlemt šo jautājumu, un tad arī, teiksim, ja izglītības komitejas saka, ka tur, nu, es neizmu kādas nepārvaramas varās, ir, nu, tad... Rītā nevienas. Bet tur nebūs atkal tā kā policija, ka nebūs visi lēmuši un domājuši par šo jautājumu atkal tā. Tā, pagājušu. Sadzirdēju labu priekšlikumu, vai var mēģināt ar Ogri tiešām runāt, ka vienu gadu rīko Ogrē, vienu gadu Lielvārdē. Nu, kāpēc te vajadzētu mēģināt kaut ko konkurēt vienā pustukša skate, otrā pustukša skate, jā? Un parādīsim, kuram ir jādara. Ogri nepiekrīt, viņi ir plānojuši finansēt. Ik gadu? Viņi šo skatu atgādzēs. Katru gadu regulē. Bet varbūt un šogad, lai viņi organizē, bet varbūt nākošajad viņi atdod mums Lielvārdē. Nu tā vienojumies, ja? Kāpēc vajadzētu mēģināt parādīt, kurš te ir noteicējis? Tā. Par nodokli maksātāju līdzekļu. Labi. Ņemot vērā, ka šī jautājuma arī mani nav nekādas skaidrības un informācijas tik, cik viņa šeit arī ir, vai ne?
man ir priekšlikums, jā, var saorganizēt Vita komitejas kopsēdi, praktiski no izglītības komitejas sēdi, bet kā kopsēdi Vita sabiedrība. Nu, visas komitejas visiem deputātiem paziņot, kurā datumā tiek šis jautājums skatīt. Es varētu gan policijas jautājumu iekļaut, gan šo. Es domāju šobrīd, jo šis tiek ļoti ātri no tevis paša dzīves uz priekšu, ja? Kad ja Vita orka vienojās ar zāles izmantošanu un ar pārējiem deputātiem un sekretāri izsludinā. Ei, sēdi, kumbi! Un sekretāri izsludinā, kurā dienā tas notiks, tad būtu arī piedalīties šī sēdē, un tur tad arī būs skaidrība par prālāko vidusību. Tas, ka tā nav pārāk liela nauda, tas ir loģis. Labi, nākamais jautājums, tātad jāsīst. Komiteju priekšsēdēks, tā ir informācija par sēdē, cik es saprotu, lai man arī par to, kas ir. Kāds vēlas kaut ko teikt, nevēlas? Abi. Attīstības ekonomikas komiteja pagājušā komiteja sēdē izskatīja jautājumus par reklāmas izvietošanu. Lielās novadā vienojāmies uz nākošo komiteja sēdi būvaldē ar jurisko juristiem. Tātad mums iesniegs kaut kādu projektu tāds varētu būt. Neatbalstīja deputāti ierosināja par nekustamā īpašuma nodokļu atlaižu piemērošanu renovātajām nosaltinātājām mājām. Un attiecībā par uzņēmēju gada balvu un daudzdzīvokļu šo te iekšpagalmu labiekārtošanu jauniešu nodarbinātību, tas viss ir, nu, ir procesā un doma sēdi jau kaut kas izskatīs. Attiecībā par nākošo komitejas sēdi 14. Februāris 9.00. Tā ir ķirdiena, mēs piekdienās esam vēl. Tagad ir? Sociālo 12. Februāris 13. Sabiedriskā drošības sēdi vēl neesmu sasaucis, šobrīd ir aktuāli par sportu daži jautājumi ienākuši, plus es domāju, ka būs turismu skats 7. Jā, kad ir un es domāju, pēc tam arī mēs uzliekosim, lai varētu sniegt tādu informāciju mums arī par notikušo un pozitīvajām. Tad būs noteikti arī pats. Bet kopsēdus ar pašvaldības valdību? Nu, tas mums jāstrādā pie tā jautājuma. Nu, kopsēdi jau sasaukt domas priekšsēdētāji. Jā, bet jūs vienojaties pa laiku, bet sasaukt pēc kurā laikā. Jā, Labi, kas tā bija? Tautsēmniecības komitejas sēdi 19. Februārī, kopš 9. Turpināsim izskatīt jautājumu par pašotnu dzīvumu fondu, iznomāšanu, sakārtošanu, un, ja mums ar laimām jūgarēju skaidrību, es ceru, ka Sijā lielā centra vadītāja ir informācija, ka ir jāgatavojās šī sēdē. Ja, Ulika? Jā. Tā, izglītības un jaunības lietu komitejas sēdē 12. Februārī 15. Labi. Pēdējā komitejā tālāk mums izto direktorā. Jā, ka jūs manījām piekdien bija kažka lūdzu raidījums informāciju par grāzupītus, tiltu rekonstrukciju, jā, ņemot vērā par komentēt tā, ka satiksmes ministrijā, ka mēs viesojāmies ar deputātu kungiem un pārvaldnieku, ministrija būs informēja par citiem gadu skaitiem un summām, bet televīzijā izskanēja pavisam citas skaitas un summas, precizējot pieejamas internetu resursos, kad jā, ir ieplānoti 2014. Gadā pusotra miljonu Latvijas valsts budžeta finansējums, pusotra miljonu eiro grāzupītas cautiks remontam. Izrādās, ka projekts ir izskaņots, ne pašvaldības būvulu to nav redzējusi. Projekts ir tekusties, projekts ir nodot ekspertīzē par šo brīdi. Cēram iegūsim informāciju
ceļiem, kad tāds bijis rezumē, par žāk, ka tā saruma apvārdā un visu sadarbību noteikti ar palīdzības policiju. Bet nu kā, tur īsti ir, tad tiks realizēts un netiks realizēts? Tiks realizēts, 14. Gadā februārī viņi uzsāk... Projekta kola jau nav bijis. Jā, jā, bet viņi ir paredzējuši ir uzsākt iepirkumu procedūru jau. Bet, un ja kola neakceptēs šo projektu? Šajā gadījumā ir jāatstaskaņo projektu akceptē. Latvijas valsts ceļu un būt jāizdod valsts ceļu. Bet ja jūs nesaskaņojat? Bet katrā gadījumā jā. Tad viņi izpildu konkursu un pasludinu konkursu nenotiek? Man patīk, ka tā jaunā cilvēka piebildē, kurš sniedz interviju televīzijā, ka viņš 17 gadus tur strādājot, un šis ir tās pirmais notikums, kur viņš jau nesaprot. Ka nav diena, jā, jā, jā. Tas bija tas notikums 17 gados, ka valsts piešķīra nav. Valsts piešķīra nav, un konkrēti šim jā. Labi. Es saprotu, ka viņiem pašiem tas negaidīja. Nu jā. Nākošais ir tā kā jau. Nākošais ir Dacei vārds. Dace! Tā, es jau rudenī aizvadītā gada rudenī deputāts iedomēju par to, ka Rembetes parkā darbojās Latvijas Mākslas akadēmijas studentu grupa. Un tā tad ir noslēdzies lielā sadarbības projekta ar Lielās nulī pašvaldību, Rembetes parka attīstības koncepcija, tās un funkcija. Un kādi tad ir rezultāti? Nu, pirmā labā ziņa ir tā, ka ir izstrādāti 5 projekti, ideju projekti ar nosaukumiem Saknes, Jauna Grunča izrakstīta, Nakts un diena, Šūnas un Daugavas vidu akmeņas, kas raksturo kopīgo studiju procesu un darbu metodas, individuālos meklējumus un pusgadā paveiktos rezultātus. Un šie 5 projekti ir ļoti augsti novērtēti, un Latvijas Mākslas akadēmijas studenti ir uzaicināti uz Stokholmu no 4. Līdz 9. Februārim piedalīties izstādē un jauno dizaineru sadaļā Greenhouse. Latvijas Mākslas akadēmija pārstāvēja dizaina nodaļas vidas mākslas katedras 3. Kursa studenti un pasniedzēji ar priekšlikumiem par urbānā stāvku dizainu. Un tā kā studenti un arī pasniedzēji uzskata, ka Lielvārda ir cieši saistīta ar vēsturiskiem notikumiem, simboliem un zīmēm, kas ieņem nozīmīgu lomu arī visu Latvijas mērogā. Un prezentējot šos 5 projektus, tiks prezentēt arī Lielvārdas pilsētā simboli, slavenais Ekos Plačkulēs un rītāju Zvodos un Līgu un varu sākot ar Lielvārdas jostu un visu prezentācijas materiālus un tā. Un pēc tam, kad viņi atgriezīsies, mēs organizēsim šo projektu izstādi Kulkos namā Lielvārde 19. Februārī. Un aicināsim gan Lielvārdas sabiedrību, gan arī jūs tieņiem un deputātus, jo darbs ir veikts milzīgi, protams, kā mēs pēc tam to vēlēsimies vai ne izmantot. Un man ir ļoti liels lūgums 19. Februārī. Varbūt mēs kopīgi varam noteikt laiku 17. 18. 19. Tā ir diena, kad notiks finanšu komiteja arī 19. Februārī. Apiet varbūt kaut ko 5. Varētu beigties. Es domāju, ka tas būs ļoti interesanti un, teiksim, arī domājot par lielāku attīstību turpmāk. Ļoti svarīgi, lai jūs arī to uzklausītu un, to mēs varētu visu kopīgi izmantot. Bet varbūt paskatīt laiku 17. 18. Vai 19. Kā labāk, vai uzreiz pēc finanšu komitejas, tas varētu būt 17. 6. Nē, mums 6. Komiteja 5. Plus 1. Jā, mēs ir darba laiks arī visām iestādēm. Jo mēs jau viņu populārizēsim arī savu mājas lapu. Tu jācīs, kā es esmu redzējis, jo es biju Rīgā arī tā, kad viņi aizstāvēja tos darbus. Tiešām ir interesanti tās lietas un idejas un jauniešiem ir cits skats uz dzīvi. Viņi tiešām ir ļoti augstu novērtēt. Ja viņi ir uzaicināts Stokholmu, tad tiešām... Tas tā. Nu, tad paliekam cikos 17, 18, 18. 6. Jā, 18. 18. Labi, 18. Paldies.
tas bija šis jautājums, tākošais jautājums, kas te atkal šo vērti jautājumu, ja? Tātad, kā jūs paši dzirdējat, tātad,